Šitās durvis es arī vispār izdomāju pats. Saprot, mēs visā domāju, taisīt tā vai šitā lauka tehnikā. Es strādāju par fizkultūras metodiķi un tur bija cehā vienā šitās te durvis. Es domāju, forši, kāpēc te nevaru uztaisīt, jā, lai netraucēt. Un arī šito te pacēlai. Jo mums tas laukums, mēs mēģinājām pēc iespējas, lai laukums būtu lielāks, ja? Un tagad kā var atvērt, lai kombainis brauc? Tur taisīs, nevar uztaisīt, tad jātaisas laukums mazāks. Nu, un es te interesējos Rīgā, tur vienā firmā, tur nosauc vairākus tūkstošus par šito te, lai uztaisīt. Bet es iedomājos, jāizbrauc uz tālas lauku tehniku. Aizbrauc tur, izstāstīju savu to domu, ko es vēlos. Atbrauc inženieris, ar meistaru apskatījās. Un pa kaut kādiem nepilniem 600 lat laikam, un uztaisīju šādu te pacēlēju.